Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem pārdomu tekstiem. Un tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļas, kur sākot ar 51. Pantu, tā mēs lasam. Kad sāka piepildīties laiks, tikt uzņemtam debesīs. Jēzus droši vērsa savu vaigu uz Jeruzālemi, lai dotos turp. Un viņš sūtīja sev pa priekšu vēstnešus. Tie devās ceļā un iegāja kādā samariešu ciemā, lai sagatavotu viņam naktsmājas. Bet samarieši viņu neuzņēma, jo viņš devās uz Jeruzālemi. To redzēdami mācekļi Jānis un Jēkabs sacīja, Kungs, vai gribi, lai pavēlam ugunī nākt no debesīm un tos iznīcināt, kā arī Ēlija darīja? Bet Jēzus pagriezies tos apsauc un sacīja, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat? Cilvēka dēls nav nācis cilvēku dvēseles nomaitāt, bet pestīt. Tad viņi gāja uz citu ciemu. Tiem ejot pa ceļu, kāds viņam sacīja, es sekošu tev, lai kurp tu ietu. Jēzus tam sacīja, lapsām ir alas un debesu putniem ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur galvu nolikt. Un citam viņš teica, seko man, bet es sacīju, kungs, ļauj man vispirms aiziet un apglabāt savu tēvu. Bet viņš tam sacīja, ļauj mirušiem apglabāt savus mirušos, bet tu ej un sludini Dievu valstību. Vēl kāds cits sacīja, es sekošu tev, kungs, bet ļauj vispirms man atvadīties no maniem mājiniekiem. Bet Jēzus tam teica, neviens, kas savu roku uzlicis uz arkli un skatās atpakaļ, nedar Dievu valstībai. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Dod katram no mums sava gara vadību, lai mēs dzirdam to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Pirms kādu laika latviešu valodā iznāca grāmata, kuras nosaukums, manuprāt, labi raksturo daudzu latviešu, Latvijas kristiešu izpratni par to, kādai vajadzētu izskatīties īstai ticībai. Un proti šī grāmata saucās Tiek meklēti radikāli kristieši. Es atzīšos, ka es pats šo grāmatu neesmu lasījis, bet aprakstā bija sacīts, ka tā grāmata palīdz sekot Kristumu pa īstam, nevis remdeni, nevis kaut kā daļēji, formāli, bet ar visu spēku, prātu, sirdi un dvēseli. Nu, vai nav viens jauks aicinājums? Un vai tad tieši to tiešām nenozīmē patiesa ticība? Būt dedzīgam, jā, daudzajādā ziņā pat radikālam, savas pārliecības nesējam, kas spēj tā cieti un asi nostāties pret aplamībām, pret ļaunumā grimušo pasauli. Un kad mēs lasam šodienas evaņģēlija teksta noslēguma daļu, tad teksts liekas ar to labi sasauc. Piemēram, Jēzus saka, neviens, kas savu roku uzlicis uz arkla un skatās atpakaļ, nedar Dievu valstībai. Vai vēl trakāk viņš saka, ļauj mirušiem apglabāt savus mirušos, bet tu ej un sludini Dievu valstību. Nu, tādi radikāli vārdi radikāliem sekotājiem. Un kā jau sacīju, daudzi saka, ka tas esot vispār vienīgais veids, kā kristietība spēj pastāvēt daudzo mūsdienu izaicinājumu priekšā. Tā varot pastāvēt tikai tad, ja cilvēki būs radikāli nodevušies tām mūsu idejām un mūsu vērtībām un bezbailīgi cīnīsies par tām līdz galam, stāsies pretī visiem
kas nāk ar savām, citām, svešām vērtībām un attieksmi. Mums ir jābūt radikāliem. Citādi mēs nevaram būt īsti Kristus mācekļi. Starp citu, interesanti, ka šis vārds radikāls vai radikālisms ceļas no latīņu valodas vārda radix, kas nozīmē sakne. No radikāls tā tad ir tāds, kas turās pie saknēm vai kas dziļi rok un tur grib tā līdz galam lietas satvert. Un atbilstošais vārds ir arī fundamentāls vai fundamentālisms, kas savukārt ir saistīts ar vārdu fundamentum, proti pamati. Tātad atpakaļ pie pamatiem, atpakaļ pie saknēm, uz tā drošā pamata, pie tā avota, kas ir jānosargā un jāapliecina par katru cenu. Un kā jau sacīju, mēs varētu atrast evaņģēlijos daudzas vietas, kas atbilst šim priekšstatam. Piemēram, šodien mums priekšā sērija ar tādām sīkām sarunām starp Jēzu un dažādiem cilvēkiem, kuras vieno viena kopīga tēma. Cilvēki kaut kā taisnojas un mēģina mīkstināt, šķiet šo nepieciešamību radikāli un strauji izšķieties par sakošanu Kristu. Un Jēzus savukārt no viņiem vienmēr prasa vairāk nekā tie šķietam ir gatavi dot. Tie ir tādi dramatiskuma un ugunspilni vārdi. Un man jāsaka, Jēzus vēsts, un to ir labi zināt, Jēzus vēsts patiešām ir radikāli. Jo tā aicina pārskatīt gandrīz visus mūsu dabiskos priekšstatus par Dievu, par cilvēku un Dieva attiecībām. Tie aicina mūs ieraudzīt sevi kā Dieva bērnus, kuriem ir dotas milzīgas, bet diemžēl līdz pat šim brīdim nerealizētas iespējas. Un tas ir viens pasaules redzējums, kur īsti nav iespējami kompromisi, jo ja tu gribi sekot šai lietai, ja tu gribi dzīvot Dieva bērna dzīvi, tad tev pilnībā ir jāuzticās šim faktam, ka tu esi Dieva bērns. Brīvība, citāda dzīve nav uzceļama ne uz kāda cita pamata. Vienīgi uz šīs nedalītās pārliecības, ka Dievs ir labs, ka Dievs mums ir devis nākotni un ka mums šī nākotne pieder. Šādā ziņā tas ir aicinājums uz ļoti karstu, ļoti dedzīgu, nepiekāpīgu ticību. Bet. Un ir šis viens ļoti svarīgais bet. Tāds, ko vajadzētu dzirdēt tik vienam mūsdienu radikālim, ir tīpaši tiem, kas savu radikālismu balstu atsaucē uz Dievu. Un šis bet ir mūsu šodienas evaņģēlija pirmā daļa, kas ievada šīs sarunas par radikālu sakošanu Kristam. Un ievadā ir stāsts par to, kurp Jēzus dodas un kā tas notiek. Stāsts par viņa došanos pretī Jeruzālamē, kur ceļā viņa sūtītie vēstneši sastop neizpratni un nevēlēšanos viņus uzņemt. Kāds samariešu ciemats izdzirdējuši, ka šeit jūdi dodas uz Jeruzālemi, viņiem atsaka mājvietu. Citi tautieši, citas reliģijas piederīgie atraida Jēzus mācekļus. Un lai mēs saprastu, kādas emocijas tas viņos savukārt izraisa, es tikai atgādināšu, ka tad, kad Jēzus paziņoja saviem tuvākiem mācekļiem, ka viņš gatavojas doties uz galvaspilsētu, mēs varam nojaust, ka tas viņu priekšstatos nozīmēja cerīgas un ļoti daudzsološas ainas. Jo tas, ko viņi domāja, droši vien ir par to, ka Jēzus tagad dodas uz pašu judaisma centru, uz galvaspilsētu, lai droši vien kļūtu par jaunās valstības vai valsts vadītāji un veidotāji. Viņš dodas uz Jeruzālemi, lai kļūtu par visas nācijas vadoni un ķēniņu. Beidzot, mēs varētu teikt, beidzot Jēzus vairs nestaigās par mazpazīstamiem pierobežas ciematiem, tur sludinādams un ārstēdams kaut kādus slimos,
bet beidzot viņš parādīs visai pasaulē, kas viņš patiesībā ir. Viņš ir Dieva izredzētais, valdnieks, kura priekšā reiz locīsies visi ceļi. Un mēs, Jēzus mācekļi, ejam kopā ar viņu. Mēs esam viņa tuvākais loks. Mācekļu sirdī šī iešana uz Jeruzālemi likās kā tāds triumfāls gājiens pretī varai un nebijušam godam un slavai. Nevelti mēs citās vietās lasam, ka viņi pat sāk savā starpā strīdēties un dalīt jau amatus, kurš būs pirmais un kurš sēdēs pie labās un pie kreisās rokas, kuram pienāksies lielāka vara tajā jaunajā valstī, ko Jēzus uzcels. Un tad jūs varat iedomāties, mēs ejam, mēs tūlīt visiem parādīsim, kas patiesībā Jēzus ir. Un šajā mūsu gājienā pretī uzvarai, kaut kādi samarieši izrāda drausmīgu nepieklājību. Vēl vairāk viņi uzdrošinās demonstrēt kaut kādu varu, viņi mūs nelaidīšot savās mājās. Ko viņi iedomājas? Te iet runa par visu varanā Dieva pravieti, par Mesiju, par viņa vēstnešiem. Ko mums darīt ar šādiem cilvēkiem, kas Dievam stāv pretī? Un mācekļi ir sajutuši garšu. Mēs ejam pretī lielām lietām. Mums ir jārīkojas radikāli. Mēs lūksim, nē, mēs prasīsim, mēs pavēlēsim, saka teksts, lai debesis sūta uguni, lai tieši šis ciemats tiek iznīcināts ar visiem tiem atkritējiem, ar visiem tiem, kas uzdrošinās Jēzumu pateikt nē. Un tas būs tāds brīnišķīgs brīdinājums visiem, kas uzdrošinās stāties ceļā. Un tas būs iedrošinājums tiem, kas šaubās. Tie redzēs, ka Jēzus ir tas, kam mēs ticam. Vai nav labs plāns? Tā būtu brīnišķīga liecība, ka Jēzus nav nekāds parasts cilvēks, un tam, kas caur viņu notiek, ir jāpievērš vislielākā uzmanība. Ja nāktu šī uguns, tad gan draugi, gan ienaidnieki saprastu, kam ar mums Kristus gvardi, Kristus kareivjiem, nav nekādi joki, Te atklājas tāds Dieva spēks, kādu ļaudis nav redzējuši kopš Elijas laikiem. Mēs varam saliedēt tautu. Mēs nokritīsim okupācijas jūgu. Šobrīd uguns kritīs pār samariešiem, bet reiz tā kritīs pār pašu Romu. Jūs jau saprotat, mācekļus vada ļoti personisks lepnums, egoisms, daudzas ilūzijas. Bet tas jau netraucē citiem to pasniegt un arī pašiem ticēt, ka mēs jau runājam par kaut ko ļoti garīgu cēlu, ka tā mūsu cīņa jau ir paša Dieva cīņa. Mēs jau te par ticību, par Kristu, ne jau par mūsu godu un vietu. Bet Jēzus viņus norāja, saka teksts, kategoriski apsauc un aizliedz ne tikai šādi rīkoties, bet arī pat domāt. Un šī piebilde par domāšanu ir īpaši svarīga, jo ir jau milzīga starpība. Vai cilvēks vienkārši apvalda savu agresīvo pārliecību, ka otram jau nu gan nāktos iet bojā, bet nu es tā varbūt šobrīd vēl to viņam nedarīšu. Jeb cilvēks patiešām domā citādi, ka viņam pat īsti prātā neienāk, ka tāpēc, ka kāds viņu ir atraidījis, viņam tagad vajadzētu izsaukt uguni pār otra galvu. Un tieši uz šo domāšanas maiņu Jēzus norāda, kad viņš saka, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat. Šī rīcība ir aplama nevis konkrētajos apstākļos, bet principiāli. Jo savādāk varētu sacīt, nu, varbūt Jēzus vienkārši domā, ka nu, šobrīd uguni vēl nevajag izsaukt.
Varbūt ir kādi praktiski vai politiski iemesli, kādēļ prātīgi to šobrīd nebūtu darīt. Bet mēs jau esam aizskarti par to, ka kādu uzdrošinās mūsu idejas un gājienus nepieņemt. Bet nē, Jēzus runā nepārprotam. Viņš saka, tas ir jautājums par garu, kam mēs piederam. Tas ir jautājums par vispār principiālo pieeju dzīvei un ticībai. Runa nav par šo gadījumu, par šo ciematu. Runa ir par mācekļu identitāti kopumā. Jo izsaukt uguni nozīmētu nonākt pretrunā evaņģēlijam, kas ir sūtīts šai pasaulē nevis tāpēc, lai nomaitātu, bet lai izglābtu. Tad lūk, pirms mēs varam sākt runāt par radikālu sakošanu Kristumu. Mums vispirms ir jāaizdomājas un jābūt lielā skaidrībā par to, kādam garam tad mēs piederam. Jo citādi ir viegli kļūdīties un pašu radikālismu kaut kā novienādot ar evaņģēliju un ticību. Un tad sanāk gandrīz tā, jo radikālāks un agresīvāks kāds cilvēks, jo labāki viņu uzskati. Ticīgs. Bet Jēzus saka, nebūt nē. Nebūt nē. Tev ir jābūt radikālam manam māceklim. Bet būt radikālam Kristus māceklim nozīmē kaut ko pavisam citu, nekā būt vienkārši radikālam un agresīvam cilvēkam. Jo būt Kristus māceklim nozīmē mācīties ar savu agresiju, lepnību un iedomību. Kaut mazliet cīnīties un tikt galā. Būt Kristus māceklim nozīmē atrast citu garu, citu pieeju, kā runāt ar tiem, kas domā un redz lietas savādāk nekā mēs. Un pirms kādam nolaižas rokas un viņi saka, nu te jau atkal iet runa par to ienīsto iecietību un toleranci, mums ir jāredz, ka Jēzum un viņa mācekļiem mēs nekādā ziņā nevaram pārmest kaut kādu pasivitāti, distancēšanos, nevēlēšanos vai neuzdrošināšanos, runāt patiesību un iestāties pret meliem un netaisnību un arī cīnīties pret ļaunumu un cietsirdību. Jēzus nebija pasīvs. Un tādiem nav jābūt arī mums. Bet Jēzus cīņa tikai tāpēc bija tik iedarbīga un nesa augļus, ka tā spēja nekļūt līdzīga tam, ar ko tā cīnās. Un šis ir svarīgākais princips. Mēs esam Kristus mācekļi nevis tad, ja mēs esam tikpat agresīvi kā tie citi. Nu, ja viņi tā, tad mēs vēl vairāk. Bet mēs esam Kristus mācekļi tieši tad, ja mēs paliekam citādi savā domāšanā un pieejā problēmu risināšanai, nekā tas ir pieņemts un parasts pasaulē ap mums. Un stāsts par samariešu ciemu ir sakopojums vienā teikumā. Ja es saku, tu gribi būt radikāls, labi. Esi radikāls prasībās pret sevi, bet esi saudzīgs pret citiem. Un šo lietu daudzi kristieši mūsdienās jauc. Viņi jauc tiesības radikāli un uzticīgi pieturēties pie savas ticības pārliecības. Ar tiesībām uzspiest savas vērtības un viedokli citiem. Un tas nav viens un tas pats. Ja tu gribi, tad dari tā, kā uzskati par pareizi, par spīti visam, ko pasaules tev saka, un nedari to, ko tu uzskati par aplam. Esi uzticīgs līdz galam. Bet runa jau nav par to. Runa ir par to, ka tik bieži gribās lietot varu un spēku, lai citus
piespiestu rīkoties tā, kā es uzskatu par pareizi. Un Jēzus saka, nē. Nē, nē. Tanī brīdī, kad runa ir par citiem, esi ļoti uzmanīgs. Jūs teiksiet, bet vai tā nav padošanās pasaules priekšā? Visi tagad darīs, kā viņi grib. Un es atbildēšu nebūtu, nē. Vienkārši runa ir par instrumentiem, ar kuriem tad notiek patiesas garīgas pārmaiņas cilvēkos. Ar varu. Var viņus, protams, piespiest mainīt ārējo uzvedību. Iedzenot pagrīdē viņu patiesos uzskatus un liekot viņiem slēpt to, ko viņi patiesībā dara. Bet pa īstam mainīt cilvēka domāšanu, viņa sirdi, var tikai tad, ja tu respektē viņa brīvību un personību un meklē dialogu ar otru cilvēku. Jo šāda iekšēja pārmaiņa rodas tikai tad, kad cilvēks sastopas ar kādu citu cilvēku, kurā mājo citāds gars. Un tad, kad viņš redz citādu attieksmi, un varbūt desmitiem reižu vispirms pārbauda šo attieksmi, vai tā tiešām ir īsta, un atkal pārliecinoties, ka tas otrs tiešām izturās ar cieņu un mīlestību, tad ar laiku cilvēks sāk aizdomāties, kas tad tas ir par spēku, ko es šeit sastopu. Un iespējams notiek pārmaiņas. Un redziet, šādas pārmaiņas nekad nenāk ātri, bet tās ir īstas. Savukārt pretēji notiek tad, kad kāds izvelk zobenu. Jūs zināt, tad, kad saulē nospīd zobena asmens, tad tā priekšā visi cilvēki izmainās zibenīgi. Visi kļūst momentā tieši tādi, kādu zobenu nesējis vēlas viņus redzēt. Visi uzvedās. Bet sakiet man, vai jūs tiešām ticat, ka tie cilvēki ir mainījušies? Nē. Viņi ir nobijušies. Viņi tēlo vajadzīgās lomas, viņi izdara to, ko mēs no viņiem pieprasam. Bet tiklīdz zobenu nesējis ir pagriezis muguru, tur atklājas patiesais lietu stāvoklis, jo cilvēks jau paliek cilvēks. Un tā ir šīs divas lietas. Zibenīgas pārmaiņas, kas patiesībā neko neizmaina. Pretstatā mīlestībai, kas sākumā liekas nenes nekādus augļus, un tur vajag tik ilgu pacietību, un cilvēki dara muļķības. Bet patiesībā tas ir lielākais spēks šajā pasaulē, lai tu pa īstam kaut vienu cilvēku izmaini. Un tieši tāpēc Jēzus tik strikti aizliedz radikālismu savu mācekļu vidū saprast kā agresīvu uzbrukumu tiem, kas domā savādāk nekā mēs. Mūsu mērķis nav piespiest mainīties uzvedību. Mūsu mērķis ir atzimušas sirdis. Un tās mainās caur garu, kas pieskaras un pārliecina. Un tāpēc vēlreiz jā. Jēzus meklē radikālus mācekļus. Mēs nevaram būt viņa mācekļi tikai pa pusei. Mēs nevaram pa īstam satvert viņa vārdus, ja mēs neesam gatavi tos īstenot. Jēzus sagaida no mums milzīgu nodošanos. Tikai tā mūsu un citu cilvēku dzīves var mainīties. Bet šim radikālismam nav nekāda sakara ar to, ko parasti saprot ar šo vārdu. Tā nav neka šaurprātība, ne agresīva attieksme. Radikālisms Jēzus izpratnē ir mīlestības radikālisms. Tā ir radikāla uzticēšanās tam, ka pasauli var mainīt tikai ar pacietību, ar ieklausīšanos, ar sarunāšanos, ar patiesības teikšanu un tomēr otra cilvēka cienīšanu. Un novērtēšanu.
Un īstenībā, ja mēs tā padomājam, te atkal evaņģēlija teksts jau visu mums pasaka priekšā. Jo pats pirmais teikums, kam mēs parasti paskrienam garām, ir, ka visas tālākās norises un vārdus ievada viena lieta. Mēs lasam, kad sāka piepildīties laiks tikt uzņemtam debesīs, tad Jēzus droši vērsa savu vaigu uz Jeruzālēmi, lai dotos turp. Jēzus ir drosmīgs. Jēzus ir ļoti drosmīgs. Tikai viņa drosme nevis citāda. Nevis tā, ka tu stāvi samariešu ciema malā un tavas lidmašīnas lido un kaisa uguni no debesīm. Bet viņa drosme ir, ka tu esi drosmīgs nevis citus nogalēt savu ideju vārdā, bet tu esi drosmīgs riskēt ar sevi, ar savu dzīvību, pienest un atdot sevi, kā dzīvu upuri, ja tas būtu vajadzīgs, lai apliecinātu mīlestību līdz galam. Vienīgi šādu mīlestības radikālismu viņš sagaida no mums, no viņa mācekļiem, no viņa draugiem, no viņa sekotājiem. Āmen.